Re, viss ēters ir te! Lai gan Eiropas Savienība līdzīgi ASV un Lielbritānijai noteikusi pret Krievijas smagas sankcijas, tās Krievijas uzbrukumu Ukrainai pašlaik apturēt nevar. Taču gan simboliski, gan arī vidējā un ilgtermiņā tām būs liela ietekme. Tikko kļūst zināms, ka Eiropa noteiks sankcijas arī pret Krievijas prezidentu Vladimiru Putinu un ārlietu ministru Sergeju Lavrovu personīgi. Un esam sazinājušies ar mūsu kolēģi Briselē Ilze Naglu. Sveiki, Ilze, cik šīs sankcijas ir iedarbīgas un nozīmīgas. Sveiki, Laura! Sveicināti skatītāji! Jā, nu, Eiropas Savienība gatavojas iesaldēt Vladimiru Putinu un Sergeju Lavrovu aktīvus saskaņā šo te jauno sankciju paketi, kas tad tuvāko stundu laikā arī tiks apstiprināta. Bet, nu, jāteic, ka uz Putinu un Lavrovu neatieksies ceļošanas aizliegums saskaņā šiem te pasākumiem, jo Eiropas Savienība tomēr vēl saglabāt, nu, tīri simboliski šādas te diplomātiskās iespējas. Šī ir jau otrā sankciju pakete, kas ir tapusi, šī tapa 6 nedēļas un par kuru vakarā tad arī konceptuāli vienojās dalībvalstu līderi. Tagad notiek juridiskā piesliepēšana. Citas sankcijas paredz arī iesaldēt darījumus ar plašu Krievijas banku loku, liekt vairākiem valsts uzņēmējiem uzsākt jaunas kotācijas Eiropas biržās un neļaut Krievijas pilsoņiem veikt liels noguldījums Eiropas Savienības bankās. Kad sankcijas tiks publicētas, tad mēs arī zināsim, piemēram, kurus oligārhus tās skars. Kaut gan jāteic, ka eksperti šobrīd uzskata, tic, ka oligārhiem uz Putina lēmumiem, uz šo lēmumu uzbrukt Ukrainai, šobrīd izskatās nekādas ietekmes nav, drīzāk gan pretēji. Lūko par pašām sankcijām šodien teica Latvijas premjers. Lūdzu video. Viņas ir plašas sankcijas, bet mums jāatceras un jāsaprot vienlietas sankcijas darbojas daudz lēnāk nekā tanki laukā. Diemžēl tā ir tā īstenība, bet Putins tiek aizvien vairāk izolēts no visas pārējās pasaules. Vakar mums bija ļoti gara saruna. Interesantā kārtā mums nebija strīds par sankcijām. Tas interesantais, ko es vēroju, tiemžēl šajos drūmos laikos, pat jāsaka tāds pozitīvais, ir tas, ka tā apziņa, kas ir Putins, kas ir Putina Krievija, kāda agresijas pakāpa un kāds drauds tas ir faktiski visas pasaules kārtībai, tas tagad ir iesēdies ļoti daudzos, arī tādos, kuri varbūt pirms pusgada vēl runāja pavisam citos toņos. Tātad visas sankcijas tiek koordinētas arī ar ASV un Lielbritāniju, bet jāteic, ka par Krievijas atslēgšanu no SWIFT norēķina sistēmas eiropiešiem tomēr neizdevās vakar vienoties, lai gan briti un arī amerikāņi šo ideju atbalstīja, bet pret to iebilda Vācija un Itālija. Lai gan tāda skaidrs, kā jau arī tu sākumā teici, šīs sankcijas neapturēs Krievijas uzbrukumu, tomēr vidējā un ilgtermiņā tās iedragās Krievijas ekonomiku. Vēl te Briselē pirms brīža sākās ārkārtas NATO samits, kurā virtuāli piedalās arī NATO dalībvalstu līderi, un šīs te konsultācijas izmantojot Vašingtonas līguma 4. Pantu ierosināja Baltijas valstis kopā ar citām alianses austrumu flanga valstīm. Bet vairāk tad par tur nolemto stāstīšu nākamajo ziņu izlaidumos. Laura. Jā, pagaidām tev paldies, Ilze, un negadīsim jaunas ziņas panorāmā.